Vai Londonā latviešu aktierim ir iespējams strādāt savā profesijā? Izrādās, ka jā, jo Londonā ir vismaz viena profesionāla latviešu aktrise Laima Helēna Vanaga, kura paša sarakstīto mono izrādi Noķert lisu ir speciāli pārtulkojusi no angļu valodas uz latviešu, lai varētu uzstāties arī latviešu auditorijai. Izrādi devās noskatīties arī mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Nelielā Daugavas Vanaga fonda kluba telpās, kas atrodas pagrabstāvā, pulcējās teātra cienītāji, lai baudītu Londonā dzīvojušās latviešu aktrises Laimas Helēnas Vanagas monoizrādi Noķert lisu. Galvenā lugas varona Lisa ir bibliotekāre, kurai patīk bibliotekas, taču nepatīk tur strādāt. Es kādu laiku pats strādāju bibliotekā. Un tāpat kā manai varonai Lisai, tas darbs šausmīgi nepatika. Un tāpat kā viņai, es varbūt kaut kādā mērā nositu laiku un meklēju kaut kādas citas lietas, par ko domāt vai ko darīt tajā laikā, kad vajadzēja strādāt. Laima Helēna Vanaga ieradās Londonā 2009. Gadā studēt glezniecību, un pēc maģistra grāda iegūšanas nolēma studēt aktieru mākslu. Šobrīd viņa darbojas gan kā aktrise, gan raksta lugas. Noķert lisu ir traģikomēdija, kurā aktrise nebaidās jokot par mīlestību, vecumu un nāvi. Tas humors, ko kādreiz kādā veidā latvieši runā par nāvi, ja es to pārtulkotu angļu valodā, tad man teiktu, kā tā var runāt? Jo tas ir, es varbūt pat neteiktu, ka nesmējās par nāvi vai nesmējās par to, bet smējās citādāk. Kaps, spēles un ropaļas. Kaps. Pirmo reizi es redzēju angļu valodā, lai šo bija izrāda rakstījis oriģināli angļu publikai. Man bija milzīgs pārsteigums, cik veiksmīgi Laima iztulkojusi un pārveidojusi šo oriģinālu lugu latviešu valodā, latviešu publikai. Fantastiski, ar minimāliem līdzekļiem, bet ar kolosālu izdomu, ar kolosālu pieeju. Izlasīja sākumā, ka tas ir viena aktieru teātris, bija tā doma, nu, ko viens aktieris tur daudz ko parādīs, bet nu, tiešām tas bija ļoti, ļoti interesanti, kā tā aktrise vien pat darbojās. Lūga turpinās dzīvot savu skatuves dzīvi divās atšķirīgās versijās. Latviešiem viena versija, britu publikai pavisam cita. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.